Esam atbraukuši uz Osmo Latvija biroju. Ejam skatīties, kas te forši un noderīgs. Nu, lai mēs nesarunātu muļķības, parunāsim ar ekspertiem. Sveiks, Agri! Prieks ar tevi iepazīties, mēs esam šeit. Nu, droši vien jāsāk ar pašu sākumu. Kas tad īsti ir Osmo Latvija? Osmo Latvija ir vācu kompānijas Osmo Holz & Koller pārstāvis Latvijā. Kompānija Osmo ir ar milzīgu 140 gadu pieredzi Super. Koka virsmu apdares sistēmu izstrādāšanā. Tātad Osmo, kas tas ir, ar ko tas ir īpaši? Osmo galvenās vadlīnijas ir videi draudzīgs ražošanas process, kā arī nekaitīgu videi draudzīgu materiālu izmantošana. Un kā galvenās sastāvdaļas Osmo produkcijā ir attīrīti dabīgie vaski un eļas. Tātad tu pieminēji eļas un vaskus. Ja es pareizi saprotu, tātad Osmo produkcija ir saistīta ar virsmu, ieļošanu un ievaskošanu? Jā, ļoti tu, ļoti pareizi, jo Osmo ražo eļas vaskus, kuri paredzēti tieši koka virsmu apstrādēji. Tā nav gluži eļošana, tā nav nepavisam nav lakošana. Tas ir kaut kas pa vidu. Šis maisījums, tātad eļu un vasku kokteils, nodrošina ļoti tuvu aizsardzību lakai, bet tajā pašā laikā neveido plēvīti. Tas pārklājums nodrošina elpojošu virsmu, tāpat kā eļļa, draudzīgu, videi, nekaitīgu. Agri, nu un kāds tad ir visu šo produktu tāds, nu, pielietojums, ja var tā teikt? Pielietojuma gama ir milzīga. Tu vari izmantot koka virsmu apstrādē gan ārdarbos, piemēram, fasādes, terases, veikastes, bērnu rotai laukumu un tā tālāk. Jā. Tu vari izmantot iekšdarbos, grīdas, palodzes, mēbeles. Griezt interjerā. Ar šiem materiāliem var arī apstrādāt tādas lietas, kā bērnu rotaļlietas un bērnu mēbeles. Kā jau iepriekš minēju, materiāli dābiski, droši, vidē draudzīgi un tā tālāk. Bet svarīgi ir, ka šīs virsmas pēc nožūšanas ir nekaitīgas cilvēkam, dzīvniekam un augam. Nu kā pirmo iespēju izmēģināt, es tev došu uz galdiņa. Labi. Mēs uz viņu uzklāsim eļļu top oilu. Kas ir paredzēta galda virsmām, kuri saskarsme ar pārtiku. Ar šo eļļu, kas arī gaļas dēlītu var apstrādāt. Es domāju, ne pietiek runāt, es jau gribu kaut ko uzsmērēt. Un tagad? Un tagad vienmērīgi izlīdzina. Ja? Jā, uz visām pusēm sāc izlīdzināt, tā ka vajadzēs tev papildināt. Nu, pats redzēt, cik tas ir vienkārši. Jā. Bet, ja tu vēlies, mēs varam tev iedot pamēģināt arī kaut ko nopietnāk. Vai tu gribi pamēģināt grīdas parketa ietonēšanu ar agregātu? Protams. Kā sacīt, jāsaka, acis darba izbijās, rokas darba nebijās aiziet. Uz priekšu. Esmu tev sagatavojis nelielu grīdas gabaliņu. Tas ir ozola parkets, noslīpēts, gatavs tonēšanai. Labi. Kā redzēs te mažojos, ķēpājos, ja, un man citi pateikt, ārprāts, visas pēdas paliks. Nu ko, skatīsimies, kā meistars izlabos. Tagad ļauj viņai nožūt, un pēc tam šo virsmu pāreļo vēl ar bezkrāsaino cietā vaskeļu, un tev ir noturīga, vizuāli pievilcīga. Jā, pilnīgi cita grīda mājās ir sajūta, ka tu vari ar nelieliem līdzekļiem, ar nelielu savu ieguldījumu darbu, tu vari uztaisīt gandrīz vai remontu, nu no tā, kas jau ir, to padarīt par jaunu un skaistu, atsvaidzināt, uzpišināt un vispār nokrāsot citā krāsā. Ļoti labi. Virsmas ir apstrādāts, to izdarīju pats, es, saviem spēkiem, tas nozīmē, ka to var izdarīt jebkurš. Man patika, ir milzīga izvēle, to visu šeit var apskatīt, visu profesionāli izstāstīs, Agri, paldies. Man Jā, bija brīnumainas sajūtas, tā teikt, es iegūlu kaut kādas jaunas atziņas savā ziņā, ka es varbūt arī virsma apstrādātājs. Bet par to viss citreiz katrā ziņā tiekamies Osmo un nāciet te, jo te ir uz ko paskatīties un ko izvēlēties. Visu Osmo produkciju jūs varat iegādāties arī attālināti internetveikalā osmolatvija.lv.